Valsts ieņēmumu dienas pagājušajā mēnesī vienā dienā veicot kontroli iejaukšanos kases aparātos konstatēja 156 gadījumos no 194 pārbaudēm. Lai ar to cīnītos, izstrādātas jaunas drošības prasības kases aparātiem. Tirgotāji nav apmierināti, ka tās plānots ieviest ļoti īsā laikā. Finanšu ministrija gan uzsver, šī ir sērga, ar ko jācīnās, un neatkarīgi no tā, ko teiks nozare, prasības tiks virzīts apstiprināšanai arī bez tās piekrišanas. Kā cīnīties pret šo ēnu ekonomikas paveidu, stāsta Kārlis Roķis. Vēl nesen valsts ieņēmuma dienests atklāja vērienīgu iejaukšanos restorāna tīkla Gambē kases aparātos. Tur ik mēnesi no vidu acīm slēpt izņemt līdz 800 000 eiro, kur iespējams izmantot aplokšņa algām. Krāpšanas notika izmantojot ļaunprogrammatūru, kur dienas beigās negodīgais komersants ar zibatņemīs palīdzību pievienoja kases aparāta iekārtē un no atmiņas izdzēs sev nepieciešamo summu. Par spīti šai plašu rezonansu iegūšai atklātajai lietai uzņēmēji vēl aizvien ieradumus nav mainījuši. Praktiski 65-70% gadījumu no veiktajām kontrolēm tiek konstatēts, ka uzņēmums izmanto kādus paņēmienus, lai samazinātu reģistrētos ieņēmumus, vispār nereģistrētu ieņēmumus, kas saprātā, tur tās metodas ir daudz un dažādas. Bet jāsaka, tā nav tikai sabiedriskās ēdināšanas joma, diemžēl šī krāpšanās ir vērojama visās jomās, kurās tiek izmantot kas saprātā. Tā ir tirdzniecība, tā ir pakalpojums sniegšana. Tā ir tā skaitā sabiedriskā ēdināšana. Metodes, kā tirgotājiem slēpt naudu no aplikšanas ar nodokļiem, ir dažādas. Mazākie vienkārši neizsniedz čekus, bet lielākie turpina izmantot ļaunprogrammatūras. Arī summas, ko komersanti cenšas slēpt no aplikšanas ar nodokļiem, ir dažādas, no 650 līdz 340 000 eiro nedēļā. Lai cīnītos ar šo sērgu, izstrādāt jaunu noteikumu kases aparāta eksploatācijā. Tie nosaka, ka turpmāk Latvijā varēs izmantot tikai tādas ierīces, kuras būs maksimāli aizsargātas pret ārējo iejaukšanos. Dienests uzskata, ka šīs prasības jāievieš nekavējoties pusgada laikā, tikmēr uzņēmēji vēlas pārejas periodu no 2 līdz 4 gadiem. Šā brīža projektā nodefinētās kases aparātu prasības ir tādas, kas faktiski ir unikālas pasaulē, un tas nozīmē, ka šie kases aparāti ir jāuzražo. Ja? Līdz ar to ir faktiski jautājums par to, ka, ja reiz valsts nosaka, teiksim, kases aparātu šīs te prasības unikālas, tad ir jāparedz vienkārši adekvāts laiks, lai to varētu ieviest. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera uzsver, mēs nenostājamies ēnu ekonomikas pusē, bet ar šiem nosacījumiem valsts cenšas uzbūvēt jaunu velosipēdu tā vietā, lai mērtiecīgi sodītu negodīgos komersantus. Tikmēr kases aparātu apkalpotāju uzsver, lai kādas nebūtu tehniskās prasības, tās pilnībā neizslēdz risku par iejaukšanos. Zinot, kā teikt, laikmet, kurā dzīvojam, 21. Gadsimts, visas tehnoloģijas un tā tālāk, šeit var iet runa, protams, par kaut kādu tuvināt vai pēc iespējas augstāka līmeņa drošības uzradīšana. Droši vien, kā jūs zināt, pat banku konti tiek skarti. Iejaukties ar lielāku vai mazāku piepūli, manuprāt, mūsdienās jau nesastāda grūtības. Jautājums ir tikai, kur uzliek to latiņu. Pēc Zidera domām efektīvāk būtu, ja valsts nevis izvirzītu prasības pašiem aparātiem, bet certificētu to programmatūru, jo līdz ko ar kases aparātu var krāpties, to darbina jau pavisam cita, neražotāja radīta programma. Noteikumi par kases aparātiem iegājuši galējā apstiprināšanas fāzē. Finanšu ministrija uzsver neatkarīgi no tā, vai nozara prasībām piekritīs, tās tiks virzītas apstiprināšanai valdībām. Kārlis Roķis, Igors Stāsts, Valters Blums, Latvijas televīzija.